Cīņa par 5. un 6. pozīciju. Visnotaļ interesanti būs vērot šo te spēli. Tikmēr labi iespēja šeit, bet Stūgls labi tur meklē Gauču, tagad jau Dobricovs. Bečers, Džeriņš. Labi, tur maina visu laiku bumba īpašnieks. Interesanti vēro. Tagad Pēlāns jau pats dodās priekš pasit bumbu nedaudz par spēcīgu. Gaučis. Atrod Kruglauš, iespēja izlausties. Pārkā pret viņu noteikumu sitiets un glābi. Priekš, pa kreiso malu vēl Patīčuks. Bet tagad gan tālu piespēle uz Dobricov. Dobricovs arī skaisti apsarādā bumbu. Knapšs pa labo malu dodās uz priekšu dodās arī gan Krautmans, gan... Var visādos veidos viņu mēģināt apturēt arī ar sitieniem pa kājām, klupienāšanām un izklupieniem, bet Grabovskis, neskatoties to, ka bieži vien pret viņu spēlē diezgan nesaudzīgi, sāpīgi, tik un tā iet šajos apspēlēšanas manevros, tik un tā apgriezienus nemazina, un tas arī noteikti ir jāizcer kā ļoti liels pluss tieši šim gados jaunajam futbolistam. Tagad Grobiņi jau būvē uzbrukumu, sitiens no distances, Rokins. Tam bija jau vēl vairāks citas uzvaras. Tiesa pēdējā ir bijusi augustā pret Liepāju. Jau laiks ir pagājis. Kreiso malu tagad Viesi. Halata atstāja bumbu, iespēlē. Netiek līdz bumbai Gaučs, bet šeit Meņķis tiek. Šoreiz piekliboja Ukrainim. Presingo Ulimbaševs un cik skaisti šoreiz Mamadzadze nomāna pieredzējušo metas pussargu. Tālāk gan Azerbaidžāns cik labu bumbu saglabāja, tik slikti piespēlēja, tālāk tiek līdz sitienam un bumba ir vārtu! Mališs, gan arī centra aizsargs, bet arī partnerim. Tur pavisam burtiski pussekunda. Pietrūk tagad Zdegī virzienā. Ivo Minkevičs turpinājumā tāda ļoti līdzīgā stilā avantūras piespēle jau pretējā virzienā, tur arī Grobiņā. Daudz neaizkavējās un jau steidz tagad Dobricovs caur labo malu kopā ar Mēļķa piespēle un Komandas vismaz neizšķirtu, vismaz pēdējās 3 spēlēs ir prātušas paķert. Atšķirībā no valmieriešiem, grobiņiekiem, kuriem šis posms ir vēl garāks un arī atceramies zaudējumu kausu sastāvdaļu finālā, bet šogad ir iespēja Knapšs, iespējas sodāmās sitiens ir, bet cīņu otrā stāvā, uzbrukums turpinās un neprecīzi piespēle. Knapšs pātrinās, priekšā ir Gaučis. Gaučs saņem bumbu, 1-pret-1 situācijā nokļūst viņš ar Alekseičiku. Ar centrā aizsargu Gaučis ar korpusu labi nospēlē. Šeit garvārtiem var iedot uz sitienu. Knapšs ar kreiso, Knapšs ultve. Viens no stabilākajiem pamatsastāvu spēlētājiem. Grobiņas rindās izspēlē šoreiz stūri. Plašāk tagad spēlē uzbrukumu laukums saimnieki. Dzenā Palatu mazliet labajā flangā, bet pēc tam laba piespēles sodlaukumā Knapšs. Knapšs ar muguru atstāja bumbu Krušātinam, Krušātins blakus ir Halata, tagad gan seko centrējums vārtu priekšā, sitiens ar galvu garām. Bija par maz, varbūt tagad kaut ko mainīgi varēs izveidot, piespēle uz labo malu. Šādu ar bumbu, un Knapšs pa stabu! Būs ļoti svarīgs mačs arī spēlēt uz mākslīgā seguma laukumā, bet Kawasaki kļūdās un iedot iespēju. Dabū bumbu Dobricovs, atkal Mamadzada pieslēdzas, Knapšs sodlaukuma robežās, iespējas vārtu priekšu, šeit maz. Gamenī uz kreiso malu un joprojām laukuma vidusdaļā bumba Reingolds. Kļūd tukumam un var aizskriet pretuzbrukumā Rodrigo Gaučis. Gaučs pats iespēle sodu laukumā, būs sitiens pa vārtiem un kas par momentu. Ārķems Mališs ar bumbu savos vārtos. Meklē, kam piespēlēt un tomēr piespēlē to esošajiem aizsargiem. Džeriņš piespēle uz labo malu. Tu jau bumbu Dāvids Družiņins. Mamadzadze. Sīt bumbu uz priekšā Andrim Krušatinam. Krušatins caur kreiso flangu, piespēlē Krautmanim. Krautmans atspēlē bumbu jau Gaučim. Gaučis kaut ko cenšas izveidot laukumu saimnieku, centrējums sodu laukumā un devās izvirzīties vadībā 4. minūtē.
Jāpierāda, ka tā nebija veiksme un jācenšas atjaunot neizšķirt tagad, kad ir sanācis nonākt iedzinējos. Grobiņš vienīgo vārtu autors un mets uz priekšu, cenšas arī ātri. Varbūt atgūt vārds Grobiņa. Šeit centrējums Krautmaņa izpildījumā sodlauku. Aktīvs futbols, kurš pēdējās minūtēs palicis arī agresīvāks vienību izpildījumā. Tas, es domāju, tikai un vienīgi. Nu, mani tīpaši no šīs skatu punkta padara maču interesantāk, un es domāju, ka neitrāliem līdzstājiem tāpat šeit centrējums soda laukumā, mēģinājums apdraudēt Bekavā. Tiek atgriezta spēlē Grobiņai nedaudz vairāk kā 10 minūtes šajā mačā, lai izglābtos no 6. zaudējuma 6 spēlēs. Vajadzētu interesi pēc aplūkot statistiku un kāda tad ir bijusi garākā zaudējuma sērija šo sezonu kādai no vienībām. Bet, ja Grobiņš zaudēs, tad 6 zaudējumu sērija man šķiet varētu būt tuvu šīs sezonas ilgākajai neveiksmi virknei šeit mēģinājumi. Arī bija brīvs, te gan zems centrējums seko. Dobrecovs. Dobrecovs centrējums sekos, tālo stābi neizdodas tur. Leitis dabīgajām laukumam aizmest, bet tagad Devids Dobrecovs mēģina nofiksēt bumbu šeit. Izspēlē, iespēlē uz vārtu priekšu, un tagad var iesist un garā vārtu.